Tomēr saku lasīsim Dainām savu svētībiņu. Dainas tevi pacilās, garu tavu stiprinās. Pilna dieva pasaulīte, cīku mazu šūpulīšu, kā to vienu kustināja, visi līdzi līgojās. Visa dieva radībiņa saulītē līgojās, graudu vārpus, puķu ziedi, diža meža koku gali. Skaista mana tēvu zeme par visām zemītēm, plaši lauki zaļi meži, zili jūras ūdentiņi. Viena meita Rīgā dzied, otra dzied Valmierā. Abas dzied vienu dziesmu. Vai tās vienas māmuliņas? Zināms ir mans celiņš, zināms vārtu vērējiņš, dieviņš ceļa rādītājs, laima vārtu vērējiņa. Pupiņām raida ziedi, tur bija labi cimdu raksti. Tie nebija pupu ziedi, tie bija dieva cimdu raksti. Laba man sila zeme, doris dēt, rudzus sēt, sīts bitīte, zieda rudzīši, pats jaukuma nevarēja. Es neteicu to vārdiņu, man ir grūti, es nevaru, kas sacīja to vārdiņu, tam darbiņš gauži dara. Lustīt mana vēlīt mana, nāca līdz tautiņās, kā saulīte līdzi tak, vai kalniņš ielīņa. Saule, joza zelta josta, apkārt manu dvēselīti. Cik ritēja augsta rasa, tik saulīte nožāvēja. Viena saule, viena zeme, nav vienāda valodiņa. Pārupīt pārticēji, jau citāda valodiņa. Nerunāt nerunāju, kad nav laba valodiņa. Kad nebija mīļi vārdi, kad nav gudrs padomiņš. Dar bāliņu otram tā, kā saulīte visiem līdz. Līdz šim, līdz tam, līdz savam naidniekam. Brauc pa ceļu, ceļa vīrs, liec vērā ratu pēdas. Lai nebrauci citu ceļu, nesviedroji kumeliņu. Izjāja mana vasariņa caur ziemiņu šorudem, zeltītiem pakaliem, dusmīgiem ciemiņiem. Labāk labs kumeliņš nekā liels naudas maks. Kumeliņš ceļa tek, nauda ved krodziņā. Lai bagāta, kas bagāta, ceļa māte, tā bagāta. Taitecēja dienu nakti, dzelžiem kalti, ritentiem. Godam turu labu zirgu, godam labu saimnieci. Godam gāju, godam braucu. Godam mani daudzināja. Visur man saule spīd, kad saulīte uzlēkusi. Visur man labi ļaudis, kad es pate laba biju. Viena zeme, viena saule, nevienāda pasaulīte. Vienam zelts, sudrabiņš, citam gaužas asariņas. Rīta rasa noskaloja rožu ziediem puteklīšus. Es aizmirsu ļaunu vārdu, labu vārdu dzirdēdama. Es māsiņā jaunākā, es tā visu vēlī puķīt rāvu cecēdama, gaisu šīru dziedādama. Laba mana māmuliņa, labi mani mācījusi. Ne sunīšu kājām sper, ne guntiņas pagalīts. Lāci, lāci, mazgā muti, bieza putra vācelē. Ja tu mutes nemazgāsi, biezas putras nedabūs. Divi ceļi bāliņam, kuru ceļu man bija iet? Ej, māsiņ, to celiņu, kur asiņ nobirus. Visus kokus vējš locīja, vienu lieca līdz zemīti. Visas meitas puiši mīl, vienu mīl mūžiņam. Ja ar zirgu neaizbēgu dieva lemtu arājiņu, apkārt kalnu ar līkumu, viņš priekšā gadījās. Es savam mīļajam sila ziedu cimdu sadu, lai viņš mani tā mīlēja, kā bitīte sila ziedu. Daļš bija mans augumiņš, vēl daļāks vainatiņš. Daļa mana valodiņa, vēl daļāks tikumiņš.
jauni puiši, jaunas meitas. Ar godiņu dzīvojāt, ne ar zeltu, ne sudrabu. Jums godiņas nopērkāms. Novalēnas vienpazinu, kurš bija labs arājiņš. Nomaizītas vienpazinu, kura laba cepēja. Balta nauca tautu meita, kā ar sniegu apsniglusi. Nav ar sniegu apsniglusi, nāk ar savu tikumību. Dieva dēli, saules meitas, vidū gaisa kāzas dzēra. Mēnestiņas tecēdams, tas pārmija gredzentiņus. Prātiņ, manu priecīgo, kur man bija tevi likt? Saku vārdu, meži skan, sparu soli, zemerība. Kumeliņš ceļu tek, tas manam prātiņam. Līga viņam mīļi guļ, tā manam mūžiņam. Augstāk dzied cīrulītes pār visiem putniņiem, augstāk stāv saticība pār visiem tikumiem. Ai, māsiņ, neteic tautu pirmajā vasarā. Teic otrā, teic trešā, kad noraugi kā dzīvo. Mīlamies īstenieki, neba mēs daudz bijām. Neba mēs daudz bijām, trīs, trešā desmitā. Kas kait man nedzīvot dižas jūras maliņā? Cik jūriņa viņas meta, tik izmeta sudrabiņa. Pirtī eju, pirtī teku. Pirtī balti mazgājos, pirtī mana dvēselīte ar dieviņu runājās. Spošā zvaigzne notecēja pielīgāvās namdurbim. Tā nebija spošā zvaigzne, tā verniņās veselīte. Nodabese nosalāja žorsudraba virvītēm, mīļās mārs šupulī, māmuliņas klēpītī. Laime, laime tai meitai, kas piedzina saulītē. Tai laimiņa sakta slēja, sudrabā mērcēdā. Liec laimīte baltu ziedu mazajā rociņā, lai ir balta tā dzīvīte, kura būs jādzīvo. Karmāmiņa šūpulīte, kar pie loga saulītē, lai es augu daiļa meita, daiļa darba darītāja. Neviens putniņš tā nedzieda, kā dziedas ir laba lodītīs. Neviens mani tā nemīl, kā mīl tevis mamuliņa. Novīj man mamuliņu, visu puķu vainaciņu, liec manā galviņā visu gudru padomiņu. Lieli ļaudis, stipri ļaudis, tie visdaudz nerunāja, tie izvēla valodiņu kā no rieksta kodoliņu. Ai, dieviņi, redz tu mani, tik patiesi dzīvojot! Es otram žēl nedaru, nevienā vietiņā. Es redzēju tauta dēlu, snaužam arkla galiņā. Garām gāju, nemodinu, viņam kaunu nedarīju. Bēdu, manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Liku bēdu zem akmeņa, pāri gāju dziedādama. Ej, bāliņ, taisnu ceļu, runā taisnu valodiņu. Tad ir Dievs palīdzēs taisnu ceļu nostaigāt. Ai, kaimiņu nāburdziņu, kā mēs mīļi dzīvojām. Uguntiņu vienais gāju, trīs naksniņas pārgulēju. Ej, sliņķīti piebitītas, mācies bites tikumiņa. Netai kunga, nestādas, tas aldu mētu salasot. Dod dieviņi, kalnā kāptu, ne no kalna lejņā. Dod dieviņi, otram dot, ne no otra mīļi lūgt. Ai, bagāta meža māte, tavu lielu bagātību. Pilni meži koku bija, pilnas birzes, zeltas rases. Bija manā galviņā treideviņu padomī. Visus man vajadzēja garu mūžu dzīvojot. Vasariņas vidiņā ēdu saldu zemenīti. Rudenī purvā bridu meklēt skābu dzērvenīti. Arāiņi ecētāji maizi mina kaiņām. Cepēņa goda sieva. Satim kļavu lapiņās. Paldies Dievu dieviņam! Šogad bekas dievušās es ēgaju sīliņā. Pielūdž pilnu vacelīti. Pieci vilki vilku vilka paslēdā no ladutiņa. Otri pieci brīnījās,
kā tie pieci stīvējās. Ai, kaimiņ, nāburdziņ, nu mēs mīļi bārsimies. Kad es gāju miežus sēt, tava cūka ecēt nāca. Dūmi, dūmi, tie man labi, tie man viegli vieglināja. Bieza putra, tauka gaļa, tā māc manu dvēselību. Sausa koka laivu daru, tūlīt laižu ūdenī. Labu ļaužu bērnu ņemu, tūlīt vedu druviņā. Sunīšām maizi devu, dižu lielu gabaliņu. Sunīts man sātu sarga, tumšu nakti gaišu dienu. Sīki, tīri silarudzi, mazi, mazi malēji. Agri cēlu, mīļi lūdzu, lai tie smauki ritināja. Devs man dievā, devs man dievā, devs rokā nedevā. Vajag čakļu, kāju, roku, vajag gudra padomiņā. Pulciņā, pulciņā, bāliņa pulciņā, ibitīdes medunesa, pulciņā strādādams. Domājām, gādājām, ar ko laukus pušķosim, sēsim rudzus, sēsim miežus, bēstīsim ozoliņus. No akmeņa lūku plēšu nevar gala izdabūt, uz ūdeņa rakstu rakstu nevar rakstu izlasīt. Tautu dēla dārziņā apaļš dzirnu akmentiņš, stāstīja akmentiņ savu dzīves gājumiņu. Mēnesis skaita savas zvaigznes. Vai ir visas vakarā? Ira visas vakarā, ausiklīša vienevaida. Ausiklītas aizticējis, saules meitas panākstos. Saules meita kāzas dzēra, pērkons jāja vedībās. Pavārtiem izjādams, sasper zelta ozoliņu. Trīs gadiņus saule rauda, zelta zarus lasīdama. Trīs gadiņus ceturtajā uzņem pašu galoksnīti. Saules meita nopinusi, zelta zaru vainadziņi. Mēnesis skaita savas zvaigznes, vai ir visas vakarā. Saules meita nopinusi, zelta zaru vainadziņu. Meddieviņi zelta krustu, pār šo visu istabiņu. Kas nav ēdis, lai paēda, kas nav dzēris, lai padzēra. Kas varēja gudrāks būt par bitītes gudrumiņu? Saulītē ziedus nesa, migliņā darināja. Divajāda saule tek. Tek kalnā, tek lejā. Divajāds man mūžiņš ar to vienu dvēselī. Kādu reizi Dievs līdzēja, kādu reizi nelīdzēja. Kādu reizi nabadziņš bajāram maizi deva. Vai gan tīra labībiņa aug visās druviņās? Vai tie visi labi ļaudis, kas cilvēka vārdu nes? Es nesaku tā vārdiņa, tev ir daudz, man ir maz. Gana Dieva rociņā, kas visiem līdzi dara. Pazasmēju smiekliņam, kas smieklam nepasmiet. Kas smieklam nesasmēja, tas ar lieti nederēja. Stīvi stāv suņam aste pret zilām debesīm. Tā stāv puiša tikumiņš pret jaunām meitiņām. Es to daudzi nebēdāju, kad paliek diena ausa. Kad paliek diena ausa, jūdz paliek kumeliņu. Lieldienīti man vaicā, kur tie kā ar šūpolītes? Straujas upes maliņā, ozoliņa zariņā. Pārkalniņu pūsiņš jāja ar akmeņa kumeliņu. Tas atnesa kokiem lapas, zemeis zaļā aboliņu. Visi ļaudis tā sacīja. Kas dos lietu no nelietas? Dievs dos lietu no nelietas. Paliks lieta nelietā. Aiziet saule laizdamās, zelta zarus zarodam. Dieviņu dod tā zarot ar manam augumā. Spīdi spoži mēnestiņ par to manu tēvu zemi, lai redz meža lakstīgā savu dziesmiņu skandināt. Es apgūlu saldu miegu augsta kalna galiņā. Te kupīte, puš vējiņš, mežu gali gavilē. Bērza siekstas sapūsi, tās vien palikušas. Nomirt bija, sapūt bija, vārdiņam te palikt. Šai saulē, šai zemē viesiem vien padzīvoju. Viņa saule, viņa zeme, tā visam mūžiņam. Skaisti rītā saule leca, skaisti saule norietēja. Skaisti dzimu, skaisti augu, skaisti mūžu nodzīvoju.
lustīgu dzimu, lustīgu augu, lustīgu mūžu nodzīvoju. Lai lustīgi man aizveda uz kapiem dziedādām. Dodieviņ tā nomirt, kā nomira tēvs māmiņa. Dziedot mans tēvs nomira, dziedot miru māmuliņu. Līdzi Dievs debes tēvs, es uzsāku garu ceļu. Augsti kalni dziļas lejas, ātris manis kumeliņas. Kad rakstiņa nemācēju, paraugos paraugā. Kad dzīvot nemācēju, paraugos ļautiņos. Laima mana māmuliņa, es laimīgs meita biju. Kādu mūžu gribējos, tādu pati paņēmos. Izsakūru uguntiņu, nodeviņi žagariņu. Sildās Dievis, sildās Laima, sildās visa pasaulīte. Jauka bija Jāņa diena pār visām dieniņām. Līgo saule, līgo bite, līgo visa radībiņa. Paldies Dievu Dieviņam, nu briedīga vasariņa. Briest man rudzi, briest man mieži, briest man jauna līgaviņa. Simtu cepu kukulīšu, Ziemassvētku gaidīdama. Simtiem nāca danču bērnu, Ziemassvētku vakarā. Es nopinu vainadziņu no 9 zālītēm. Vizēja mans vainadziņš pār 9 novadiņi. Ņem no laimes vainadziņa pa vienam ziediņam, lai pietiktu katru dienu visu mūža gājumiņu. Vij dieviņi zelta viju, visgarām jūras malu, lai nenāca sveša salna šai zemē ziedu raut. Ar dieviņu sanācām, ar dieviņu aiziesim. Ar dieviņu palieciet, lieli, mazi, veci, jauni. Dievs dod mūsu tēvzemei, ziedu laikus piedzīvot, saules mūžu nodzīvot.